Vai zinājāt, ka Latvijā var veidot starptautisku karjeru un saņemt labu atalgojumu? Jā, tas ir iespējams starptautiskajos biznesa pakalpojumu centros, jeb SBPC. Kas ir starptautiskie biznesa pakalpojumu centri? SBPC var iedalīt trīs blokos – ekscelences centros un dalīto pakalpojumu centros, tiešo ārpakalpojumu sniedzējos, informācijas tehnoloģiju ārpakalpojumu sniedzējos. Ekscelences centri un dalīto pakalpojumu centri, kuri pēc būtības ir lielu starptautisku organizāciju struktūru vienības, kas vienā vietā veic konkrētās organizācijas biznesa atbalsta funkcijas plašākam reģionam vai pat visam pasaules tīklam. Tiešo ārpakalpojumu sniedzējos, kas līdzīgi kā dalīto pakalpojumu centri veic kādai lielai organizācijai biznesa atbalsta funkcijas, to organizējot ārpakalpojumu formā, kā juridiski nesaistīts pakalpojumu sniedzējs. Informācijas tehnoloģiju ārpakalpojumu sniedzējos, kas nodrošina pakalpojumus tieši IT virzienā. Vai zinājāt, ka jau šobrīd Latvijā ir vairāk nekā 50 SBPC? Tas vēl nav viss. Šajos centros strādā vairāk nekā 9000 darbinieku un sektora apgrozījums pēdējā gada laikā ir bijis lielāks par 300 miljoniem eiro. Vai esam piemērota vieta SBPC attīstībai? Protams, tuvāko kaimiņu valstu pilsētās kā Krakova, Prāga, Varšava, Viļņa, biznesa pakalpojuma centru sektors jau ir piesātināts. Pateicoties labvēlīgam geogrāfiskam izvietojumam, stabilai ekonomikai, atbilstošai infrastruktūrai, attīstītai gaisa satiksmei, augošam nekustamo īpašumu tirgumu un gudriem prātiem, Rīga ir pievilcīga SBPC potenciāliem investoriem, īpaši biznesa un ekscelences centriem no Ziemeļvalstīm. Turklāt 2019. Gada sākumā Rīgas pilsēta ieguva balvu nominācijā Gada uzlecošā pilsēta. Kāpēc Latvijai svarīgi attīstīt starptautiskos biznesa pakalpojumu centrus? Ņemot vērā arī citu valstu pieredzi, šī sektora attīstība ne tikai sekmētu nodarbinātību, bet arī sniegtu neatsveramu pieredzi darbinieku turpmākās karjeras veidošanā, nodrošinot augsti kvalificētas darba vietas ar konkurētspējīgu atalgojumu, tiktu veidota pievilcīga darba vide, kura motivētu darbiniekiem palikt Latvijā. Mums ir labi piemēri. Finanšu nozares asociācijas biedri Intrum, Seb Banka un Svedbank savos biznesa un ekscelences centros nodarbina vairāk nekā 1300 darbinieku, sniedzot saviem klientiem ārvalstīs uz attīstītām tehnoloģijām balstītus finanšu pakalpojumus ar augstu pievienoto vērtību. Pie mums Svedbankā ir iespēja veidot gan starptautisku karjeru, gan arī apkalpot vietējos klientus. Mums ir vairāk kā 130 darbinieki, kas tepat no Rīgas apkalpo klientus gan Skandināvijā, gan arī citur pasaulē. Tās pārstāvētās jomas ir ļoti dažādas. Gan IT, gan pie mums strādā speciālisti, kas apkalpo maksājumus, gan uzraugu maksājumus, gan nodrošina maksājumu drošību visā Skandināvijā. Un Svedbank grupā pie mums ir cilvēki, kas palīdz klientiem veikt finanšu tirgus darījumus visā pasaulē. Mums ir nodrošināta likviditātes uzraudzība. Pie mums ir cilvēki, kas veido vienotu datu noliktavu visai grupai un veic daudz un dažādas datu analīzes. Mēs apstrādājam vai nodrošinam dažādus finanšu instrumentu darījumu apkalpošanu, kas ir unikāls Latvijas tirgu dēļ apjomiem, finanšu instrumentu veidiem. Mēs apkalpojam klientus visā pasaulē. Mūsu filiāles ir Ņujorkā, Šanhajā, Singapūrā. Lielāka daļa no SEB grupas maksājumiem, transakcijām notiek caur Rīgu. Mums ir gan IT izstrādātāji, gan arī IT sistēmu uzturēšanas speciālisti. 6. Gadā mēs sākam ar 100 darbiniekiem, un tagad, nosvinot savu 12. Gadu dzimšanas dienu šogad, mēs jau esam 500, precīzāk sākot 555, un turpinam augt. Mēs lielākoties piegādājam IT risinājumus mūsu iekšējiem klientiem, 20
4, ja tagad 25 valstīs, nesam mēs esam paplašinājušies Brazīlijā, bet lielākoties visi mūsu iekšējie klienti ir no Eiropas Savienības. Pie mums strādā izstrādātāji, testētāji, visi cilvēki, kas ir lielākoties saistīti ar informācijas tehnoloģijām. Datubāzes administrātori, biznesa analītiķi, projekta vadītāji, bet lielākoties tie ir programmētāji. Uz tekušu brīdi mums ir 222 darbinieki pa visu organizāciju.